Re! Viss ēters ir te! Šodien, 1. decembrī, pasaulē atzīmē AIDS diena. Skaudri, bet Latvijā ir otrs augstākais saslimstības rādītājs Eiropā. Pērn Latvijā reģistrēta vairāk nekā 200 jauni HIV gadījumi. Iemesli joprojām ir gan nezināšana par inficēšanās riskiem, gan arī bailes no sabiedrības nosodījuma. Tas veicina to, ka cilvēki nesāk ārstēties un tādējādi apdraud citus. Bailes no nosodījuma par neatbilstošu dzīvesveidu un sabiedrības noraidījumus vien veicina, ka HIV pozitīvie cilvēki gana kūtri meklē palīdzību, kaut arī valsts nodrošina šo cilvēku bezmaksas ārstēšanu. Latvijā šobrīd ir aptuveni 8000 HIV AIDS reģistrētu gadījumu. Ja mēs skatāmies Eiropas Savienības un Eiropas ekonomikas zonas valstu vidu, Latvija ir otrajā vietā pēc jauno HIV infekcijas gadījumu skaitu 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Ja mēs skatāmies Latvijas reģionu sadalījumā, tad visaugstākā saslimstība ir Kurzemē, Rīgā un Zemgalē. Cilvēki joprojām baidās būt atklāti un runāt par inficēšanos, izvēlas ar to sadzīvot, klusējot un neārstējis, tādējādi apdraud citus. Negatīvā saslimstības tendence saistām arī ar to, ka joprojām daļa sabiedrības ir maz izglītota par riskiem inficēties ar HIV. Cilvēki mēdz domāt, ka infekciju iespējams iegūt sadzīves kontaktu ceļā vai, piemēram, sarokojoties, sabučojoties vai apskaujot cilvēku, bet tā nav iespējams inficēties ar HIV. Viņš var inficēties gadījumu dzimumu sakaros bez droša seksa vai arī tad, ja lieto narkotiskās jeb citas atkarības izraisošas vielas ar vienu adatu un šļirci. Jau daudzus gadus, kā atbalsta punkts HIV inficētajiem cilvēkiem, palīdzot gan ar šļircu apmaiņu, prezervatīvu izdali un sniedzot palīdzību atvešanā un aizvešanā pie mediķiem, ir biedrība dialogs. Pērn izdalītas teju 1 miljons šļirces un ap 600 tūkstoši savāktas atpakaļ. Grūtākais biedrības atbalsta cilvēkiem ir sākumā atrast to kontaktu ar katru HIV inficēto, jo tie ir cilvēki, kuri izvairās no ārstniecības iestādēm. Kad tu sajūti, ka cilvēks nu jau tā kā varētu būt, ka viņš iet uz to izmaiņu, tad notiek tālāk motivēšana, viss kontakts iedodam un palīdzam un tam līdzīgi. Līga, kuras vārds ir mainīts, jo vēlējās palikt anonīma, pirms aptuveni 8 gadiem pēc kāda nozīmīga pavērsiena savā dzīvē, arī iesaistījās biedrībā un kopš tā laika darbojās tur kā atbalsta cilvēks. Es sāku šajā jomā darboties tādēļ, ka es saskāros ar situāciju, ka man viens labs draugs nomira AIDS stadijā, jo viņš nespēja pieņemt šo infekciju, nespēja sadzīvot ar to. Līdz ar to viņš arī neārstējās, un viņš nomira. Un līdz ar to es sev nolēmu pieņemt šo dzīves misiju palīdzēt šiem HIV pozitīviem cilvēkiem. Jādzīmē, ka slimība bez simptomiem var atrasties cilvēku organismā vairākus gadus. Vienlaicīgu diagnostiku un atbilstošu ārstēšanu HIV pozitīvs cilvēks var nodzīvot daudzus gadus un pat radīt veselus bērnus. Norīkojumu HIV testam var iedot ģimenes ārsts, vai arī viens pats var doties uz kādu no HIV profilakses centriem. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.